zeltene, zeltene, klausi, kas ir smagi. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, pasmaidīt un pateikt labi, trener. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Protams. Jo? Nu kā, interesantāk skatītājiem jautrāk un pašām uzreiz uzkurinājums. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, ja meitenes, tad meitenes un veči, tad jau jā. Meitene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, kas tas spēlētājiem? Nu, Lieri Jansone. Meitene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, kapteini, Lieri Jansone. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Laikam pēdējais, dažas mēnešas apakaļ es tādu, ar vienu solīti kaut kā iemet, kaut kā nebija nosteigāts, nekas tur, neviens nesaprot, kas notika un iekrit iekšā. Laikam, jā. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nē. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Oi, nu kur tie laika šitā jautājumi? Nu, es taču neatceros atbildes uz šitiem. Es negribu izgāsties. viņš neskrien, viņš lec? Nē, līdz vidumu. Ah, nu. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Slapš. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu kā, pretēji, ka viņš brauc, nu, es nezinu. Nav elektriskajiem vilcienam dūri. Ai! Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Ķermenis? Divi kažoli. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Neesmu rīkojušas konkursu, nu, uzrīkosim labi. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Man tiešām nav nejausmas. Es nezinu, nu, es otru dienu esmu, tu man tāds jautājums jautā, nu. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, Lieni Jansone, čo mājās, jā. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Lieta Priede. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Nu, lai tad tas spēks un tā izturība, un tad, nu, tik spēlē uz priekšu. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Visi nākam atbalstu mūsu skaistās daļās Latvijas meitenes un palīdzam mums uzvarēt. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā. Meltene, zeltene, klausi, kas ir mana tiki, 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 tā.